Sporta klubs Jēkabpils Lūši piedalījās svinīgajā pieņemšanā pie Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāja Aivara Krāpa. Domes vadība sumināja komandu par uzvaru Latvijas vīriešu volejbola čempionātā. Atgādinām, ka Jēkabpils Lūši sērijā ar 3-1 uzvarot komandu RTU Robežsardze jau otro gadu pēc kārtas kļuva par Latvijas čempioniem. Jēkabpils pilsētas mērs ar piemiņas balvām sveica gan 15 komandas spēlētājus, gan viņu trenerus un atbalsta grupu. Volejbolisti uzsver, ka šo panākumu atslēga ir smags darbs. Gluži nevar nosaukt to par veiksmes atslēgu, drīzāk tāda darba atslēga, kas nes šo te labo veikumu. Ļoti daudz ieliks darbs gan vasarā, gan arī sezonas laikā mēs daudz trenējamies un droši vien, ka kaut kāda motivācija lielāka tādā ziņā, ka šī bija diezgan principiāla cīņa starp spēcīgākajiem šobrīd Latvijas klubiem. Ar ko arī pagājušajā gadā tikāmies, nu tad šogad bija jāpierāda, ka tas nebija nejauši pagājušajā gadā. Svinīgās pieņemšanas laikā sporta klubs saņēma piemiņas balvas, bet pilsētas dome uzsver, ka sportisti saņems arī naudas balvas, tikai vēl nav zināms precīzs naudas balvu apmērs. Jāpiebilst, ka šis gads Jēkabpilī sevišķi veiksmīgs sporta jomā, jo čempiona titulu izcīnījusi arī Jēkabpils sporta skolas handbola komanda, kas kļuvusi par labāko komandu Latvijas handbola virslīgās sievietēm. Es domāju, ka pašvaldība ir šajā gadā priecīga kā nevienu gadu iepriekš, jo divi čempiona tituli es ļoti stipri vēsturē nebiju skatījies, bet gan handbolistiem, gan volejbolistiem vienā gadā Latvijas čempiona tituls, manuprāt, nav bijis nekad. Tā kā pašvaldība noteikti ir ļoti priecīga par šiem panākumiem. Jēkabpils pilsētas pašvaldība suminās arī Jēkabpils handbolistes. Viņas tiks sveiktas 23. maijā Jēkabpils sporta skolas izlaiduma laikā. Savukārt trim Jēkabpils volejbolistiem, kuri iekļauti Latvijas vīriešu volejbola izlasē, Vladislavam Blumbergam, Edvīnam Skrūderam un Dzigurdam Adamovičam, priekšā atbildīgas spēles Eiropas volejbola zelta līgas turnīrā. Aizvadītajā nedēļas nogalē Latvijas izlase aizvadīja divas pārbaudes spēles pret Baltkrievijas izlasi. Pirmajā pārbaudes spēlē kas norisinājās Talsos, Latvija uzvarēja, savukārt otrajā pārbaudes spēlē, kas notika Jēkabpilī, zaudēja. Pirmo spēli Eiropas volejbola zelta līgas turnīrā Latvijas komanda aizvadīs 26. maijā izbraukumā pret Turcijas komandu. Sandra Paigļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.